Sakot vārdu kaķis, tas nekad nav tikai kaķis. Šīs karaliskās augstības atšķiras ne tikai pēc izmēra, krāsas vai rakstura, bet arī pēc apmetojuma tipa, kuram ziemā nepieciešams pievērst īpašu uzmanību. Ziemas sezonā visiem garspalvainajiem kaķiem būs kopīgs tas, ka apmetojums stipri elektrizējas un sagādā nepatīkamas sajūtas gan pašiem ūsaiņiem, gan arī to saimniekiem. Bet kažoka maiņa ziemā un vasarā atšķirsies kaķiem ar dažādu apmetojumu. Ir meža šķirnes, kurām uzaug vasarā maksimāli apaugs spalva un ziemā viņi nomet pliki. Un ir tās mājas istabas šķirnes vairāk, kurām tomēr ziemā uzaug vairāk tā spalva un vasarā viņi ir plikāki. Tas skaitās tā sezonālā spalvas mēšana. Bet, protams, kad ziemā, kad ir augsts un kaķis, kas dzīvo ārā, tas organisms pielāgojās pie tās āras un jo augstāks, jo tā spalva aug intensīvāk un biezāk. Un jo augstāks ārā, jo lielāka, biezāka pavilna kaķim izveidojās. Kaķa saimnieks pats var tikt galā ar savu mīluļa kopšanu, ja izprot kažoka tipu un lieto atbilstošas ķemmes un līdzekļus. Piemēram, kaķim ar izteiktu pavilnu būs nepieciešamas vismaz 2 ķemmes – akotmatam un pavilnai. Bieža kļūda ir tā saucamā furminatora tipa ķemmes nepareiza lietošana, kas var nolaust matu, saskrāpēt muguru un padarīt kažoku grūtāk kopjamu. Garspalvainā kaķa kopšana noteikti būs laikietilpīgāka, jo kažoks mēdz savelties, tāpēc tas ir regulāri jāķemmē. Bet izrādās, ka šāda tipa kaķiem kažoka maiņa var notikt vieglāk nekā īsspalvainajiem sugas brāļiem. Īspalvainajiem, tad, kad viņš sāk mest to spalvu, tad ir liels ziepes, tad viņš sāk nākt ārā pilnīgi tādiem lieliem pušķiem gabaliem, un tad viņš, kad vēl sastrēgs tā spalva, ja tā spalva ir netīra, tad var britu kaķis īspalvainais atnākt ar tādiem vienkārši drediem uz muguras, ka liekas, ka saimnieks, viņš saka, Dievs, es nekad nebūtu iedomājies, ka īspalvainam kaķim tas tā var būt. Jā, tieši tā. Tas tā var būt tikai tad, kad viņš pastiprināti ļoti met spalvu. Bet tad ir jāpievērš tā uzmanība, viņš ir biežāk jāpaķemmē. Izspalvaino kaķu kažoka kopšanai lieliski noderēs gumijas ķemme, kas palīdz noņemt lieko spalvu. Mājas apstākļos kaķi var arī mazgāt, bet to noteikti nevar uzsākt pēkšņi. Pie visām grūmīga procedūrām kaķis jāpierādina kopš mazotnes. Ar lielu pacietību, citādi arī negaidīts friziera apmeklējums var sagādāt milzīgu stresu. Tas ir svarīgi tāpēc, ka novecojot, ūsainim senioram var būt grūti kopt sevi kā jaunībā un saimniekam būs kaķim jāpalīdz. Ar novecošanu ir saistīts viss organisma novecošanas process. Tas nozīmē, ka arī kaut kādas minerālu vielas un tādas visas lietas mūsu kaķim sāk trūkt. Tātad par to jāpadomā, kad ir iespējams kaut kādi vitamīni varbūt jāpadod novecojošam kaķim, kas arī palīdzēs to spalvu uzturēt labākā kondīcijā nekā viņa ir, bez kopšanas vitamīniem. Svarīgi atcerēties arī to, ka jebkura tipa kaķa spalvas kopšanai var izmantot tikai kaķiem paredzētos kopšanas līdzekļus. Piemēram, ja ziemas laikā kaķim, kam elektrizējas spalva, kāds uzpūtīs cilvēkiem domātu antistatiķi, kaķis to var nolaizīt un saindēties. Un neatkarīgi no mīluļu kažoku veida, atceramies par svarīgākajiem kopšanas pamatiem. Ievērojot tos, kaķis vienmēr būs kopts un māja tīra.